Laiki, kad tikai ārsts vienmēr zina labāk, ir beigušies. Pacienta viedoklis ir svarīgs un arī ārstam ir jāzina pacienta tiesības. Iztiesājamo lietu skaits tiesās, arī pieteikumu skaits ārstniecības riska fondam norāda, ka ārstiem ir pārāk maz zināšana par pacienta un arī par savām tiesībām. Lai situāciju mainītu, pašlaik jaunie medicīnas studenti trenējas simulācijās kopā ar juristiem. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Simulētas situācijas ietvaros Rīgas Stradiņu universitātes rezidentu Egīlu Zaķi izaicina apmācītu aktieru komanda. Viņam nevien jānovērtē pacientes trauma, bet arī vēlmes. Simulācijas aktieru vidū pacientes vīra lomā ir RSU juridiskās fakultātes profesors, kurš arī pārbauda topošo traumatologu. Es jau saprotu, bet būs jāuzgaida, kā mēs neesam apstīst pacientes. Jā, tas ir Rezidents dodas pie pacientes, kura guvusi traumu. Jaunais speciālists novērtē situāciju un paziņo, ka būs jāveic operācija, bet pirms tās noteikti jāpārlej asinis. Taču situācija izvēršas neplānoti. Mums vajadzēs arī pārlēt asinis. Pa. Nekādā gadījumā, dakter. Man tas kungs neļauj. Ne pārliet nekādas asinis. Man asins pārlies. Nē. Kāds nē? Nē. Pret asins pārliešanu iebilst arī vīrs, tikmēr pacienti zaudē samaļu. Viss ārā, visi pacientai slikti. Iepauzēju mums sekundi to pārliešanu. Labi. Ja man pacienta teica nē, viņas vīrs saka nē, dēls ir nākamais rindā, kurš saka par pārliešanu, tad jau mēs nevaram pārliet, cik es zinu. Savno sazināties ar atbildīgo ārstu un pārliecināties par šo. Viss šis process nav izklaida, bet gan mediķu apmācība, lai viņus pasargātu no kļūdām nākotnē. Šī ir principā droša vide, kurā ir ļauts kļūdīties. Egils uzskata, ka ar situāciju ticis galā visai veiksmīgi un viņam piekrīt arī juridiskās fakultātes profesors. Ko tad darīt tādā situācijā? Tad drīkst glābt to pacientu vai nedrīkst? Oi, ziniet, jāsaka, tomēr ir arī ECT nolēmumos nonākts pie tā, kad tad nē, neglābs to pacientu, kaut gan es saku tā, ja mēs viņu glābsim, viņam vismaz būs kam sūdzēties Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tas ir ļoti dažādas situācijas un bez šim zināšanam tiešām ārstniecības persona no mūsdienas vairs nevar nodrošināt tiešām kvalitatīvu uz pacienta tiesību aizsardzību, drošību vērstu ārstniecības procesu. Šī ir jauna paradigma, tā norāda Stradiņu universitātē. Tikai ievērojot savas un pārējo tiesības, iespējams izvairīties no konfliktiem. Jaunā paradigma paredz, ka prioritāra ir ārstniecības persona drošība. Un stiprinot ārstniecības persona drošību, mēs pozitīvi ietekmējam un veicinam, uzlabojam pacientu drošību. Jau nākamajai simulācijai tiek gatavota grūtniece. Mediķim būs jāatpazīst vardarbību un jāzina, kā pareizi rīkoties. Šādas simulācijas ir dārgas, taču efektīvas, tā norāda universitātē. Un arī topošais traumatologs piebilst, vecākie kolēģi, kuriem nav bijis šādu apmācību, arī izsaka vēlmi apgūt šādas zināšanas. Zanda Ozola Balodīnga uz Graudiņš, Latvijas televīzija.